Lūk, var pastīties, cik liels grāvis sanāk šajā nobrauktuvē. Braukt tagad ir pāri caurteks vietā. Lai ūdens var attecēt šurpās. Baigi dziļais, kaut kāds 1,40 m sanāk, vidz augšā. Šāds sanāca grāvīts. Ļoti milzīgais. 3 metri platums kausam. Lielais. Slapšau. Izrakstu grāvi, tad varbūt suksies. Tur ir interesanti, re, ka smilts slēj tādu, tur arī, ka smilts ālā tādu. Uzreiz gruntsūdens tekā ārā. Reku pilns grāvis ar ūdeni. Ka jau aiztecēs ūdens, tad šitais arī viss tur nosūksies. Domāju, ka paliks tas sausāks. Krietni neku grāju vieti. Tad viss šitais tad aizsūksies un grāju. Kaut kāds tāds zilāks māls nāk. Kaut kāds slāns, mīkstais ir. Kur peļķīti klāt. Bišķi atšķirās augstums ar tās dienas rakšanas augstumu.
grāvis mazliet pat dziļi, reku tā smilts kā reiz būs. Kas te būs tā liekā aizskalosies. Piepildīs to grāvu mazliet. Kā redzējāt, viss forši tek prom. Grāvis, ka tur pieplūdas rektanī vietā, tāpēc arī netek. Netek ūdeņš šurpās, būs jābrauc jāpatīra. Domāju, šitā patās arī braukšu visu to grāvu, pārtīrīšu mazliet, lai... Nav tur jāčakrējas. Sākšu rakt šinī posmā. Ko lai es tur cīnās. Lieko grunti, tur kaut kāda bedra laikam tālāk zemāk vieta. Vispār te viss iet uz leju. Raksim šito posmu, taisīsim. Gatavu te uzradīsies buldozers. Un sastums. Ko vajadzēs? Rakšu grāvis. Tā. Ko vakar izrakšu to grāvi. Sāku rakt. Es izraku. Ko viss te turpinās. Rakšu vienu grāvu, pagaidām jāsagaida dampers, lai mēs varētu pildīt tos ielais zemās vietas. Šodien vēl ir ierakums. Ieroka noste ir 70 centimetri. Kur šitik te. Šitā. Viss šitais jāroka nost. Tad augstā vieta. Grāvīts būs mazāks, tagad viņš tāds baigi
zilais. Kā apakšu viss plūst ciet. Tur bija kritums uz to pusi, te kaut kur samainījās, bija šķirtne. Iekušana vietā kaut kur šķirtne. Tā tek ūdens uz šido pusi. Un tā, turpināšu rakt. Tad jau parādīs, kā mums te iet. Koreka izraka grāvīt, mazliet mazāks palikās, ja. Es jau tuvāk šai peļķei. Arī droši vien tas grāvīts, tad pavisam sekls paliks. Ko raksim tālāk. Materiāls smilšains, beigu labi. Kaut kāds māls sāk jau parādīties. Zilais. Tas nebūs derīgs. Vieta, tur droši vien tā kā ārā kaut kas. Neko izraka kaut kas te mazliet tek, bet tur jau arī vairāk koku priekšā neko nevar izrakt. Tur it kā dziļāka vieta. Neko tur ir zemāks. Bet reku visa kokiem tur neko nevar izrakt. Kā tek ūdens projām. Varbūt aizticēs. Bet ne jau visi. Būs jāspiež projām. Vismaz ir kur aizspiest. Tā reku lielā ielai. Vispār tāda baigā bedra uzreiz sākās, te būs jāpild diezgan daudz. Tā kā tā. Tur arī ietiek grāvi iekšā, tad būšu tuvāk parādīšu. Iet mežā iekšā grāvi uz abām pusēm. Tur arī ūdens tecēs. Nu, šitais grāvis, tur arī viss ūdens par šo grāvi tecēs un tecēs iekšā un podus arī. Tur ir kaut kāda leja mežā. Kaut kāds ūdens lēnām tek prom, kaut kāda daļa aiztecēs. Vismaz būs tur no tā grāvi, nāks, reku tek ūdens diezgan daudz, es tecēju tur projām. Es te atstāšu ciet, ka brauks vakar ārā, tad sājienos. Tā, turpināšu rakt grāvīt. Te jau jāsākās māls. Šitais te. Neforšais. Kurš baigi mīksts ir, nevar neko jēdzīgi no viņa uztaisīt. Varbūt zem viņa, jāierog uz zem viņa, varbūt ir sarkanais māls, nezinu. Tas būs vēl. Tā kā tā. Te ir plānā šitam te pildās no turienes, viss jāved šurp. Aizpildīsies, tas vakarīgs materiāls ir. Tālāk tur arī viss ir māls. Tur varbūt bišķi
Nu, lūk, esmu šī te vietā, kur tie grāvi jārok uz abām pusēm. Tur viens jārok iekšā. Ka var redzēt tādu zemāku vietu, kur tas tievais kociņš tāds uziet. Tur arī izskatās, jā, izraks grāvi, tad jau ūdens tur tecēs. Tālāk nekur viņš tur netecēs. Un te kaut kur mistiski līdz tiem kokiem, reku atzīmētajiem. Varēja jau tur dziļāk palaist, būtu aiztecējis, bet nu labi ir, reku līdz turienei. Viņš piekrāsies. Nu, var sakot, ūdens stāvēs grāvis, tāpatās pilns būs ar ūdeni. Kur viņš te netecēs projām. Tā izrakšu. Izrakšu tos grāvišus, būs, kur šitam ūdenim vismaz pagaidām aiztecēt. Ūdens te būs, jo reka jau tek šurp viss. Tā kā tā. Te ir maza peļķīte. Ūdens šeit ir augstāks pa grāvis. Satecēs vistenī grāvī iekšā tagad. Izrakšu to sānu grāvis, tad ūdens aiztecēs. Draugs izraktos, to vienu tā. Cik tur līdz tiem kokiem. Šejienai te prasās vēl tālāk. Te jau ir koks. Reku kaut kur te tecējis ir. Ūdens te rekur ir bijis. Aiztecējis, var redzēt, ka tumšākās vietās. Nebūtu šitais koks, varētu tur ierakt iekšā. Labi.
apakšā. Nezinu, varbūt vēl dziļāk kaut kāds iedzīgs māls, varbūt parādās šitais jau tāds. Pamīgsts ir, bet cietāks nekā tur ceļa vietā. Kaus plats ir, tad ir maisa visas tās saknes. Tam jau pastīsies, kāds ūdens tur krāsies, ja nu vajadzēs. Ja nu vajadzēs, tad patīrīs starp tiem kokiem bišķiņ, vai tā kaut kas projām, kad tur piekrāsies. Jā, pastīsies pēc situācijas. Tā izskatīsies. Satecēs ūdens, pastīsies, kāds tur būs.
nepacelsies tik augstas līmenis. Tā tur būs, tā arī šitie grāvis šādi arī stāvēs. Ka sāk stāties, vēl bišķiņ pacelsies, bet līdz augšai viņš neuzēs, lai varētu aizticēt. Viennozīmīgi. Ko? Iebrauks otru iztīrīt, tiek ūdens visu laiku tā kā ārā. Šitien ir cauri, tā kā nozīmē, ka tecēs no turienes šurpās. Nemaz uz to pusi nav domāts. Kaut ko bišķiņ pārprat. Tad nebūtu caurtek ielikt. Jā. Pasties tur. Tad ir projektā, jā, ka tur ir no šitā taisnā tek šurpās un tad tek uz turieni. Tā kā jautri, nekur netecēs. Stāvēs tur pat tās grāvī. Šitie kociņi labi iztīrīt kausu. Pilns. Kāds mālas ielīp, tā viņš sāk augt ciet. Bišķi ūdens ir, tad viņš atur tiek pa visām spraugām. Tas mālas kaut kur izslīd ārā pēc tam. Tā. Forši. Izrak šito grāvi. Gribu redzēt tādu forši vietiņu. Caumi vienīgā problēma.
Visu laiku izskatās ūdens diezgan daudz, tad būs jārisina tanī pusē kaut kas. Lai tas ūdens būs jāparo kaut tālāk, lai aiztikt projām. Jāizlīdzina. Neviens te vairs nebrauks iekšā. Ko speciāli līdzināt. Cik ūdens jau daudz. Tālūk. Šī lieta darīta. Tur te būs ūdens. Nu, ot, un šī lieta šitāda te. Ko darīt? Jārok tālāk.